Labdien tiem, kas klausās, arī tiem, kas tikai ausās, tiem, kam vienmēr cietāda, tiem jau TV visu rāda. Iekšzemes es lasu ziņas, no miera valstī nav nemiņas, arī ārzemēs tas pats. Jautrs sācies jaunais gads. Mieriņa, kas saimu vada, cieš no uzmanības bada. Pasaulē tā palaiž domu, ceļot sev un trampamomu. Pārdalīt vajag nobeļus, ievērojot nobeļus. Ja pēc deguniem to saliks, Dāņiem Grenlande tad paliks. Mūsu prezidenti abi jūzdami, ka nebūs labi, vēsta diplomātiski, būsim demokrātiski. Viņa mūk uz Briseli, viņš skrien mainīt Ruseli. Kaut ar tas vien ir tāds nieks, zaļiem zemniekiem liels prieks. Nodreb kancelēja sēka, presē atkal liela brēka. Tautai sūdzoties nav naudas, ķešās likuši cik jaudas. Gan jau teiks, ka gadu mijā paņēma, ko sataupīja. Nelidoja daudz ar džetiem, nu ar izņēmumiem retiem. Rīgas vara arī raud, negrib opozīcija tiem jaut. Radu somās salikt kešus, dalīt druškām naudu svešu. Mierā nobalso kā vēlas, no oponentiem asras žēlas. Budžets pieņemts, laiks ir valdīt, dalīt, pārdalīt un skaldīt. Sniega pilnas Rīgas ielas, bet mērs ar lieliem darbiem lielas. Mazliet bērnu dārziem dots, privāts bizness pabarots. Rīga esot gudra droša, ikdienā un svētkos koša. Tā tie progresīvi saka, plūs pa ielām sēra smaka. IT lietās arī slikti, karās serveri tur dikti. Vecos lūžņos Kremnīs drūp, serveri kā skurstens kūp. Un lai tie vecie krāmi strādā, 100 miljonus tērēs gadā. Lai Evikai no vēstules atkal nezūd vēstules. Vara pati domāt bīstas, nav tiem izglītības īstas. Ja intelektus lietā liktu, tā pie gudrām domām tiktu. Un par tādu lielu naudu var domām pacelt tādu jaudu, ka ierēdnis kļūst tautai lieks, un tai par to būs paties prieks. Prēmijās un īptējomās nauda zūd kā caurās somās, Pālis, Daugavā un Šēmas. Cik gan nav vēl jautras tēmas, ceru, ka vēl tiksimies.